Šajā vakarā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām vecajā derībā, 32. psalmā. Svētīts, kam piedoti noziegumi, kura grēki ir nolīdzināti, svētīts, kam kungs nepielīdzina vainu, kura gars ir bez viltus, un kamēr es neapzinos nīka. Mani kauli, es brīdcu cauri dienu. Mani smagi gulā stāva roka pār mani, manas spēks, zuda vasaras veicē. Es atzinu savā grēkā un neslēpu savu vainu. Es teicu, atzīšos kungam savos noziegumos. Tad tu man piedēvi mana grēka vainu. Tādēļ, lai tevi lūdz visi uzticīgie, Osta stundā, kaut arī milzu veltos, tie viņus neaizsniegs. Tu mani patversi no spaidiem, nosargās, grābiņķa gavilēm mani apjūzīsi. Es pamācīšu tev pamācīšu, nāstīšu ceļu, es došu padomu, mana atsveri ir pār tevi. Nēsiet kā zirgi, kā zirgēzeļi kuriem trūkst saprāšanas, kas ar laužņiem un iemauktiem jāsavalda. Tie tevi neklausīs. Ļaundarim sāpju gana, kas paļaujas uz kungu, to apjož žēlastība. Priecājieties, kungā, un līgsmojiet taisnē, un gavelējiet visi, kam skaidrs sirds. Tie ir svēto rakstu vārdi. Teoloģijas studiju ietvaros bakalaura un magistratūras programmas studentiem, kāds šobrīd esmu arī es, kādu dienu bija jāapmeklē viens no Rīgas cietumiem un jāiepazīstas ar kapelāna darbu. Mēs klausījāmies lekciju par cietumu subkultūru un mēģinājumiem tajā radīt kādas pozitīvas pārmaiņas, dzērām tēju un nedaudz parunājāmies ar cietuma iemītniekiem, kā arī piedalījāmies cietuma gospēļu kora mēģinājumā un kopā iemācījāmies pāris dziesmas. Viena no apmeklējuma laikā izskanējušām atziņām bija par to,

Nonākšana cietumā šiem cilvēkiem ir tikai vēl viena netaisnīgais pāri nodarījums, kas viņiem dzīvē ir jāizcieš. Un tā kā dvēseles pašsaglabāšanās instinkts ir ļoti spēcīgs, tad neapzināti tiek darīts viss, lai saglabātu līdzinējo domāšanu, izpratni un vērtības. Kā rezultātā tiecīgi cietumnieku subkultūra ir ļoti spēcīga un noturīga. Viens no 20. gadsimta ievērojamākajiem domātājiem, franču filozofs Mišels Foukauts, reiz izteica tādu provocējošu apgalvojumu, ka dvēsele ir ķermeņa cietums. Nevis dvēsele ir ieslodzīta ķermenī, kā to savulaik iztēlojās grieķu antīkie domātāji, bet otrādi - cilvēka ķermenis ir ieslodzīts dvēselē. Mēs esam pieraduši domāt par dvēseli kā par tādu iekšēju, kaut kur ķermenī apslēptu substancē. Taču Foucault raksta dusmu kā ārēju, cilvēka ķermeni uzraugašu, ierobežojošu un pat sodošu instanci. No vienas puses, tā nav kā tāda substance, kāda viela, sālīta, etiska viela, bet tajā pašā laikā tā ir ļoti reāla, ļoti iedarbīga. Jāsaprot, ka Mišels Foksoju šo jēdzienu dvēseli lietot, lai aprakstītu ļoti kompleksu parādību. Proti, kādos tik dažādos veidos uz cilvēku iedarbojas apkārtējā pasaule - spriedumi, vērtības, politikas, ideoloģijas, pieredzes, audzināšanas un tā tālāk un tā joprojām. It kā aužot ap cilvēku aizvien blīvāku un blīvāku tīklu, tādu kokonu, no kuras viņš vairs nevar izkļūt laukā. Līdz ar to, pirms kāds cilvēks par tādu vai citādu pārkāpumu tiek ieslodzīts fiziskā cietumā, Viņa ķermenis jau ilgāku laiku ir atradues citā ieslodzījumā, viņa paša dvēseles cietumā. Un tādā nozīmē mēs visi patiešām esam kaut kādā veidā upuri. Interesanti, ka līdzīga izjūtu par dzīvi pauž arī apziņā Pāvils, lai arī aprakst to mazliet citādiem vārdiem. Atcerēsimies, nevis to labo, ko gribu, es daru, bet rīkojos ļauni, kā pats negribu. Un, ja es daru to, ko negribu, tad ne jau es to daru, bet manī tošais grēks. Es saskatu šādu likumu. Kad gribu darīt labo, man piestājas jaunais. Pēc sava iekšējā cilvēka es ar prieku piekrītu. Dieva bauslībai, bet savos locekļos es rakstu citu likumu, kas karo pret manu prātu likumu un sagūsta mani tajā grēka bauslībā, kas ir manos locekļos. Es esmu nožēlojamais cilvēks, kas man izraus no šīs nāvei padotās miesas. Pamanīsim! Viņa rakstītajā nožēlu un izmisumu. Šajā ziņā viņš atšķiras no daudziem, gan ieslodzītajiem, gan brīvībā esošajiem, kuri no vienas puses arī apgalvo, ka es jau neko, es jau esmu tikai upurs. Taču pretēji Pāvilam, nebūtu neizjūta nedzvaini. Nec nožēlu, nec atbildību par savās dzīvēm. Justies kā upurim nav tikai cietumnieku īpatnība. Tā ir izjūta, es uzdrošināšos sacīt, kurai ir cauri jāiziet pilnīgi visiem cilvēkiem. Jautājums tikai par to, cik lielā mērā un cik daudziem izdodas. No šīs izjūtas atbrīvoties. Jo, redziet, tā ir pieredze, kas pieder pie mūsu izaugsmē. Gan fiziskā, gan garīgā nozīmē. Jo savulaik, būdami mazi bērni, bijām bezpalīdzīgi. Pilnībā atkarīgi no pieaugušo cilvēku žēlastības, līdzjūtības, prasmes par mums gādāt un rūpēties. Pieaugušajiem, kas pārsvarā bija mūsu vecāki, bija jāsniedz mums viss nepieciešamais pietiekamā mērā, lai mēs varētu augt gan fiziski, gan emocionāli, gan garīgi. Taču vecākiem ir savas problēmas, savas īpatnības, nepilnības, un nevienmēr viņi spēja saviem bērniem dot visu nepieciešamo. Rezultātā bērnu augšana var tikt kavēta visos līmeņos, līdz pat tam, ka kaut kā nebūt izauguši pietiekami lielā fiziskā nozīmē. Mēs iekšēji tomēr aizvien jūtamies līdz galam, kaut ko nedabūjuši, tādā kā emocionālā badā, izsalkuši pēc uzmanības. Pieņemšanas, novērtējuma, mīlestības. Un daudz, jo daudzi cilvēki, diemžēl, iestrēgs tajā, ko meklē dēļ drāmas trīskāršā, tādā nebeidzamā riņķošanā starp trim pozīcijām - upuris, glābējs un vajātais. Ja mana pamatizjūta ir tā, ka es esmu upuris. Tad es izmisīgi meklēju glābēju. Un kādā brīdī liekas, ka es tādu cilvēku esmu atradzis. Vispār visas pazīmes uzrāda, ka viņš mani varētu glābt. Bet ar laiku izrādās, ka kaut kādiem iemesliem mans potenciālais glābējs uz viņu liktās cerības neataisno. Respektīvi, mans iedomātais glābējs mani neglābi. Un tad es sadusmojos. Jo es taču esmu upuris, man taču pienākas, pēc manas statusa man pienākas glābšana. Bet brīdī, kad esmu sadusmojies, jo esmu taču upuris, es pārslēdzos uz vienīgo atlikušo pozīciju šajā trijstūrī, Liekas piebilst, ka tieši šo iemeslu dēļ izjūk visdažādākās attiecības starp cilvēkiem - ģimene, darbā, draudzē, sabiedrībā. Kad lielākā daļa cilvēku jūtas kā upuri, tad vienmēr notiek šūpošanās starp cilvēkiem ideālistiskā labvēlībā balstītām nereālām gaidām, gaidot glābšanu, un tādiem vardarbības atriebības uzliesmojumiem, sodot neveiksmīgo glābēju. Tā kā trīs stūrī ir tikai trīs pozīcijas, tad šī riņķošana tur nekad nebeidzas. Jāsmu ja upurs. Es gaidu glābēju, vai varbūt kādreiz pats cenšos kādu glābt un tādējādi uzlabot savu pašsajūtu. Taču gan vienā, gan otrā gadījumā, neveiksmes situācijā, es kļūstu par vajātuāju, agresīvu pārdarītāju. Kas man likās interesanti šajā 32. psalmā? Tas piedāvā arī sinājumu. Proti, vispirms, šeit netiek noliekts fakts, ka savā ziņā mēs esam upuri. Mēs patiešām esam pakļauti kādiem destruktīviem spēkiem, kas ir lielāki par mums pašiem, kuru, kuri ir negatīvi. Ir ietekmējuši mūsu dzīvi līdz tādai pakāpei, ka mēs vairs neesam noteicējuši par savu raksturu, savām izjūtām un dažkārt pat rīcību. Mēs esam spējuši sastrādāt visādas stupbības un ļaunprātības, un pēc tam paši brīnīties un nesaprotam, kāpēc. Kā Zīmīgi, ka 32. psalms nesaka. Svētīts, kurš bez grēka? Jo tādu cilvēku vienkārši nav. 32. psalms saka: Svētīts, kam piedoti noziegumi, kura grēki ir nolīdzināti. Svētīts, kam kungs nepielīdzina vainu, kura gars ir bez viltu. Salmā autors atzīm redzot, pats savā pieredzē, balstoties, ir spiests atzīt, ka kamēr es neapzinos, nīka mani kauli. Es brīdinu cauri dienam, smagi gulā strauja monēta. Man spēks zuda vasaras veicē. To droši vien mēs būsim jau pamanījuši. Kamēr dzīvojam noliegumā par to, kas ar mums notiek, kamēr atbildību par savā dzīvē notiekošo gribam uzvelt citiem un paliekam pārliecībā, ka kādam citam ir jānāk un jāatzved mana dzīve kārtībā, tikmēr mēs nīkstam, tikmēr nav spēka, nav enerģijas. Ja gribam šo pašu atziņu dzirdēt tādā mūsdienīgākā versijā, var noderēt psihiatra un rabīna Ābrahāma Tverska savulaik rakstītais. Lai arī viņš, kā atceramies, raksta par cilvēku atkarību kontekstā, attīstības mehānismi jau ir vienu un tie paši. Viņš raksta šādu: Atkarīgie Tāpat kā citi ar psiholoģiskām problēmām sirkstošiem, varbūt savās nelaimēs vaino vecākus. To netīši ir veicinājusi populārā psiholoģija. Daži atkarīgie pavadīja neskaitāmas stundas, atceroties pagātni un cenšoties izmantot šo informāciju, lai nodotos ļēlumam pret sevi. Un gūtu attaisnojumu apreibinošo vielu lietošanai. Es uzskatu, ka ir noderīgi atzīt, ka pat ja tu esi tāds, kādu tevi ir izveidojuši vecāki, ja tu tāds paliksi, tad tās sodīts ir tevis paša vaina. Mēs nevaram pārveidot pagātni. Pievērsīsimies tam, lai veiktu vajadzīgās izmaiņas un uzlabotu tau dzīvi nākotnē. Citiem vārdiem, lai kādi spēki, kas ir augstāki par mani, būtu mani ietekmējuši, veidojuši, deformējuši līdz šim brīdim. Šajā brīdī man ir iespēja pateikt nē. Ne. Es nepiekrītu tam, kas ar mani tika darīts. Es neuzskatu, ka tas bija labi un pareizi. Es nevēlos turpināt tādu dzīvesveidu. Man varbūt nav vajadzīgās saprašanas, man nav vajadzīgās spēka, lai kaut ko mainītu. Taču es atzīstu ka līdz šim mana dzīve ir bijusi daļa no kaut kā aplama un postoša. Un, diemžēl, nevienmēr es esmu tam pretojies. Jā, dažkārt pat baudījis un priecājies par tādu dzīvi. Tomēr tagad es gribu dzīvot citādāk. Un atkal. 32. psalma autora personīgā pieredze. Es atzinu savā grēkā un neslēpu savu vainu. Es teicu, atzīšos kungam savos noziegumos. Tad tu man piedēvi mana grēka vainu. Tādēļ, lai tevi lūdzu visi uzticīgie posta stundā, kaut arī milzīgi ūdeņi veltos. Tie viņus neaizsniegs. Runa tā tad nav par grēku trūkumu. Runa ir par godīgumu un vēlmi. Tādu vienkārši iekšēju vēlmi dzīvot citādāk, citādāku, labāku dzīvi. Kā mēs to redzam no šīs salma autora pieredzes, šī apņemšanās. Diemžēl neatscels posmas stundas. Tā neatscels kritienus, klupienus, kārtējos nobrāzumus, pāri darījumus, gan saņemtos, gan paša īstenotos. Taču šī atzīšanās par savās vainās un savā vājumā noteikti neļaus tiem milzu ūdeņiem noslīcināt cilvēku. Un es sacītu, ka tie milzu ūdeņi šajā gadījumā ir visi tie iekšējie pārdzīvojumi, kas paralizē mūsu dzīves, kas liek mums justies bezspēcīgiem. Dusmas, kauns, bezdusmība un citas līdzīgas izjūtas. Tie ir tie milzu ūdeņi, kas veļas mums pāri mums. Kā raksta Tverskis? Dalīšanās, domās, jūtās ar citiem un objektīva skatījuma iegūšana mazina aizvainojumu un iespējams atbrīvo no tā pavisam. Un jā, un tad mēs sākam piedzīvot un sākam apzināties, ka kļūdas cilvēkus neiznīcina. Citiem vārdiem, es neesmu tikai upuris. Es neesmu savu kļūdu vergs. Man nav jāiet bojā tikai tādēļ, ka mana līdzinējā dzīve ir bijusi tāda, kāda tā ir bijusi. Un kad psalma autors saka, ka ļaun darim sāpju gana, kas paļaujas uz kungu, to apjož žēlastību. Tad mēs aizvien vairāk un vairāk sapratīsim, ka ārējais sāpes piedzīvo visi cilvēki. Gan labi, gan ļaunie. Bet tie nosacīti labie cilvēki aiz šīm sāpēm, aiz dzīves negadījumiem un nepilnībām - spēja pamanīt arī žēlastību. Un dzīvo rīkojas nevis savu dusmu un aizvainojumu dēļ, bet tieši šīs žēlastības dēļ, tās mazītiņās cerības dēļ, apzinoties, ka arī paši taču ir iekļauti tajā, tādi, kādi viņi ir. Mēs esam grēcinieki. Taču apžēloti grēcinieki. Mūsu pagātni nevar mainīt, taču nākotni gan var. Starp mani, šo brīdi un manu izmainīto nākotni ir tikai viens priekšnosacījums. Priecājieties, kungā, un līgsmojiet taisnē, un gavelējiet visi, kam skaidrs sirds. Mācīties priecāties un dzīvot patiesi un autentiski, saucot lietas īstajos vārdos un apzinoties piedošanas svētību. Tā mainās mūsu nākotne. Āmen!